Šīs dienas ceļazīme – paldies kādam namatēvam. Paldies, ka tev bija pietiekami daudz laika pabūt kopā ar mani, un tev nemitīgi nebija jāskatās pulkstenī. Paldies, ka es jutu, tev ir prieks un gods, ka esmu tavs ciemiņš, un ne otrādi, es varu priecāties, ka drīkstu būt tavs ciemiņš. Paldies, ka tu man nevis kaut ko uzspiedi, bet gan ļāvi būt brīvam. Tu mani nespiedi ar varu izdzert kaut mazu glāzīti, ne arī uzbāzies man ar savām jaunākajām idejām vai ar uzskatiem par morāli. Paldies, ka nemēģināji mānīties un iestāstīt to, kā nav. Tu esi pret mani godīgs un reizē arvien pieklājīgs. Un paldies, ka speciāli man bija uzlicis galdā krējumu kafijai. Debes Tēvs, pateicamies Tev par vēl vienu dienu mūsu dzīvē, par jauno šodienu. Atkal iesākas diena, un mēs nezinām, kāds būs tās turpinājums. Mums ir plāni, sapņi, cerības, bet varbūt vairs nav it nekā. Bet mēs vienalga nezinām, kā šī diena beigsies. Vai dienas beigās mums būs, par ko pateikt paldies? Vai notikumi šajā dienā būs tādi, lai mēs tos varētu novērtēt kā labus? Vai mēs paši būsim bijuši pietiekami vērīgi, lai pamanītu labo. Patiešām, daudz ir atkarīgs no mūsu vērīguma, jo ar labo un svētīgo ir pilna pasaule. Vajag tikai to ieraudzīt, pamanīt un novērtēt. Un ne tikai pilna pasaule, bet mūsu katra dzīve, katra diena, katra stunda. Ikvienā mūsu dzīves mirklī mēs varam atrast kaut ko labu, par ko sacīt paldies. Atliek tikai mazliet vērīgāk, ielūkoties savas dienas gaitās un uzdot sev jautājumu, par ko mēs priecājamies, kas mums sniedz prieku un gandarījumu, un ar šādām acīm paraudzīties sev apkārt. Jā, mēs priecājamies katru reizi, kad varbūt darbs nedzen darbu, kad drīkstam nedaudz atvilkt elpu, kad nekur nav jāsteidzas un mūs neviens nesteidzina, kad mēs piepeši apzināmies, ka iekšējā trauksme ir kaut kur uz mirkli pazudusi un mēs esam varējuši atpūsties un atslāpt un padomāt par kaut ko citu, kaut ko skaistu, varbūt pat nesvarīgu. Bet mums ir bijis laiks, nesteidzīgs laiks, pašiem priekš sevis un varbūt arī priekš kāda cita. Mums ir prieks par to, ka tiekam novērtēti, ka kāds priecājas par mūsu tuvumu un mūsu klātbūtni.
Mums ir prieks par to, ja mums ļauj būt brīviem, ja mēs drīkstam justies brīvi, kad mūs nespiež kaut ko darīt ar varu, kad mūs nemēģina pierunāt, bet kad mūs respektē, kad mūs ciena, kad mums ļauj būt mums pašiem. Mēs priecājamies par tādām reizēm, kad nav jāklausās kādi mēli puspatiesības, kad nav jāizliekas, nav jāliekuļo līdzi, kad citi spēj būt godīgi pret mums, un mēs spējam būt godīgi, un tajā pašā laikā cieņpilni un pieklājīgi pret citiem. Jā, un mums ir prieks, kad kāds par mums ir padomājis, kad kāds ir atcerējies kādus sīkumus, kas mums ir patīkami, vai vajadzības, kas mums ir būtiskas, un par to ir padomājis, un labprāt mums to piedāvā. Debes Tēvs, dienas gājumā ir tik daudz laba, par ko priecāties un pateikties. Un visu pirms un cauri visam par Tavu klātbūtni mūsu dzīvē. Jo Tavā klātbūtnē mums pieder viss pasaules laiks. Tavā klātbūtnē mums pieder pati mūžība. Tu priecājies mūs redzēt. Tu modini mūs katru dienu un ar prieku raugies, ka mēs atkal esam dzīvi un gatavi darboties. Tu ļauj mums būt brīviem. Tu nespied mūs darīt kaut ko pret mūsu pašu gribu. Tu piedāvā mums dzīvi. Tavā priekšā mēs drīkstam būt absolūti godīgi un atklāti. Un tu esi tas, kas pazīsti mūs, kas zini katru mūsu vajadzību, kas zini, kā mūs iepriecināt. Un laiku pa laikam tu dod mums šīs mazākās vai lielākās dāvanas. Mēs par to gribam sacīt paldies. Lai kāda būs šī diena, tajā būs pietiekami daudz, par ko pateikties. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.